Re, viss ēters ir te! Diena būs lielākoties apmākusies un ir gaidāms arī smidzinošas lietus. Dienā valdošais būs lēns, dienvidrietumu puses vējš un dienas laikā gaisa temperatūra būs robežās no plus 7 līdz plus 10 grādiem, Kurzemē līdz plus 11 plus 12. Rīgā rīts ir apmācies, šobrīd gaisa temperatūra plus 6, dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 8 plus 10 grādiem, mākoņu būs visai daudz un arī Rīgā brīžiem ir gaidāms smidzinošas lietus.